19. gadsimtā bebri Baltijas jūras reģionā bija gandrīz iznīcināti. Šos dzīvniekus izmedīja vērtīgo kažokādu un bebru dziedzeru dēļ, kas tika uzskatīti par līdzekli gandrīz pret jebkuru slimību. Eirāzijas bebra reintrodukcija Baltijas jūras reģionu valstīs sākās 20. Gadsimta sākumā no dažādām reliktām populācijām, kur šī suga bija saglabājusies. Šī reintrodukcija ir īsts dabas aizsardzības veiksmes stāsts. Šodien bebri ir bieži sastopami lielākajā daļā Baltijas jūras reģionā, un populācijas blīvums vietums ir ļoti augsts. Tas novad pie konfliktiem starp bebru un cilvēku interesēm, piemēram, saistībā ar mežsaimniecību. Šie konflikti lielā mērā saistīti ar bebru veidotajiem ūdensteču aizprostojumiem. Aplūšana un grāvi nosprostošanās ir problēma, jo sevišķi Baltijas jūras reģiona plaknākajās vietās. Projekta ūdens apsaimniekošana Baltijas mežos, saīsinājumā VAMBAF, ietvaros mēs strādājam pie ieinteresēto pušu informēšanas par bebru populāciju apsaimniekošanas labo praksi. Bebri ļoti spēcīgi ietekmē ainavu, būtiski palielinot ūdens klātbūtni tajā. Būvējo dambjus, tie veido jaunas upju gultnes un kanālus. Šajā platībā, piemēram, pirms 30 gadiem auga ražīgs egļu mežs. Visinteresantākie ir bebru veidotie dambji. Dosimies uz Latviju un paklausīsimies, ko par to saka biologs Jānis un meža zinātniece Zane. Reku, mums ir vēl viens elements, kas vieno mežu un ūdeni – bebru dambis. Pakomentēsi, lūdzu? Jā, bebru dambis ir faktiski tas, kas rada bebram apstākļus, ar ko viņš nedaudz līdzinās cilvēkam, jo arī cilvēks visu laiku tiecās pēc stabilitātes. Cilvēkam ir traucējoši plūdi, arī sausums. Jā. Bet bebrs to visu īsteno sev brīnišķīgā veidā. Tādā situācijā kā šeit mēs redzam, ka ir vismaz pa kādu metru pacelts ūdens līmenis. Un tas ir tādēļ, ka bez šī dambja ūdens līmenis šādā upītē būtu ļoti nestabils. Un viņš apdraudētu bebru, alus ieejas neatrastos brīžiem zem ūdens, brīžiem varbūt pārplūstu. Un bebri tieši tā arī rīkojas, ka viņi ieņem drošākās vietas, jo mēs par to varbūt par tā neiedomājamies, bet šāda te sekla upīte tū ūdens šķirtnēm faktiski bebram ir drošāka nekā upju leitecis, kur tas ūdens līmenis nepārtraukti svārstās. Un šie bebri, kas ir pārvākušies dzīvot šeit, faktiski ir daudz labākos apstākļos nekā tie, kas dzīvo tādās lielās upēs kā Aivieksti, kur tas ūdens līmenis visu laiku svārstās. Nu, labi. Mūsu uzdevums tad ir sekot, lai tā bebra stabilitāte netraucē mūsu stabilitātei, lai mēs varētu sadalīt to telpu un tās ūdensteču posmus. Nu jā, par to es gribēju jautāt, kā ir šeit? Vai, piemēram, mums ir zemnieciskais mežs te pat augšā? Kā ir, nu, vai šajā gadījumā mēs varam sadzīvot, bebrs un cilvēks? Nu, man jau šķiet, ka īpaši arī pateicoties tai aizsargu joslai un tai, ka šis aizsargu joslā augošais mežs nav tā kā paredzēts zemnieciskai izmantošanai, te ir diezgan ideāli kompromisa apstākļi. Jo nebūs liels zaudējums, ja bebri šeit nograuzīs kādu koku. Te gan ir arī lielās eglis, kuras bebru vairs īpaši neinteresē. Un ja vējš tās eglis izgāzīs, tad tur atjaunosies lapu koki, kas ir taisni bebram ļoti laba barība. Tāpat arī celtniecības materiāls no lielajiem veciem kokiem reti tiek izmantots, bet ideāli ir šādi te kādas 3-5 cm diametra kociņa zari. Nu, šeit ir notikusi steiga, var redzēt, jo bebrs ir izmantojis arī vienkārši kritalas. Parasti viņš tā nedara. Faktiski, jā. No šī piemēra, kas rāda, ka cilvēki un bebri var pastāvēt līdzās, dosimies uz citu vietu, vien 500 metru tālāk, kur konflikts starp cilvēkiem un bebriem ir krietni izteiktāks. Mēs ejam pa Jaunaudzi, netālu no
bijušā bebru dambja. Un šeit ir redzams, ka galvenā koku suga ir vismaz bijusi egle. Jā, ir bijusi. Nu, ir joprojām, bet, kā redzams, tad lielākā daļa egļu ir vai nu ļoti sliktā stāvoklī vai beigtā stāvoklī. Jo negle ir tā koku suga, kas ļoti necieš stāvošus augstus gruntsūdeņus. Nu, egle ir vajadzīga tiešām šī augstnes aerācija. Un, ja mums redzam, ka ūdens līmenis ir bijis tāds, kā tur tajā, kā tajā grāvī, Un kā pie tā izsprost, nu skaidrs, ka tad eglē saknes ir pilnīgā ūdenī, un tad viņi neko nevar, nevar izdzīvot. Un jā, un diemžēl, jo, ja mēs arī paskatāmies uz dažiem no šiem te kokiem, mēs redzam, ka pieaugumi ir bijuši kādu laiku ļoti labi, ļoti smuki ir šīs teglītes augušas. Bet nu pēdējos gados, acīm redzot, tieši ir aktivizējies mums te draugs babrs, un tad šīs te aktivitātes rezultātā, Ir jau pēdējie pieaugumi ļoti nelieli, un arī šis te, ja tad ir noticis tas, ka koki ir gājuši bojā. Un droši vien jau, kā tur ar to sakņu sistēmu stabilitāti, gan jau arī tā sakņu sistēma ir centusies pielāgoties tiem mitruma apstākļiem un kļūst pārāk sekla. Nu, tieši tā, jo koks jau mēģina saknes veidot tur, kur viņam tomēr ir kaut kāds skābeklis pieejams, un tad nu, droši vien, ka te mums ir pilnīgi stāsts par pilnīgi kaut ko plakanu. Tā kā varētu būt, ka arī tās izdzīvojušās eglis vēlāk, diemžēl, nespēs noturēties. Šeit konflikts pastāv. Tagad dosimies uz Lietuvu, kur konflikts ir vēl izteiktāks. Un parunāsim ar mežinieku Viktoru, kuram ir ilga pieredze bebru apsaimniekošanā. Bebri katru gadu šeit dambi atjauno. Bebri būvē dambi atkal, jo šeit pietiek barības un dzīvotne ir bebru ģimenei piemērota. Tomēr šeit ir plakana teritorija un šī iemesla dēļ mežs ir pastāvīgi aplūdis. Tādēļ mēs katru gadu cenšamies dambi nojaukt un nomendīt dažus dzīvniekus, bet bebri atnāk no citurienes un veiksmīgi kolonizē platību. Šeit bebri ir uzbūvējuši dambi no jauna. Cik ilgu laiku tas viņiem prasīja? Mēs dambi nojaucām aptuveni pirms nedēļas. Es šeit biju pirms divām dienām, un tad tas vēl nebija atjaunots. Tātad tas ir uzbūvēts par jaunu divu dienu laikā. Ar katru reizi bebri dambi arvien vairāk nostiprina. Un šķiet, ka tas šeit notiek jau diezgan ilgu laiku. Šķiet, šajā teritorijā bebri ir ievērojama problēma, jo tie apludina mežu? Jā, šī grāvja kritums ir ļoti neliels, un tā krasti zemi. Tādēļ mežs būs pastāvīgi aplūdis, ja palielināsies ūdens līmenis. Mēs cenšamies bebrus izmedīt, bet viņi veiksmīgi izvairās. Šī problēma šeit jau ir ilglaicīga, jo šis ir jau ceturtais dambis, ko viņi ir atjaunojuši. Cik daudz laika prasa bebru dambja atjaunošana? Ja ģimene ir neliela, tad ilgāk. Bet lielāka bebru ģimene atjauno dambi strauji vienas nakts laikā. Cita metode ir dambja daļēja iznīcināšana. Tas samazinās aplūdināšanu, bet bebri necietīs, jo netiks apdraudēta viņu drošība. Mēs redzam bebru dambi, kas ir nojaukts daļēji. Bebru šeit ir daudz, jo tos piesaista šeit pieejamie pārtikas resursi un būvniecības materiāli. Tā kā dambis ir nojaukts tikai daļēji, ūdens līmenis samazinās pakāpeniski. Ja šis paņēmiens nedarbosies, dambis tiks pilnīgi novākts, jo pretējā gadījumā paaugstinātais ūdens līmenis var apdraudēt tūmāsošos ceļus un mežaudzes. Šeit mēs redzam, ka bebru dambis ir nojaukts daļēji. Bebru šajā apkārtnē ir daudz, jo te pietiek gan pārtikas, gan materiālu būvniecībai. Kā redzējām pirmajā Latvijas piemērā, ir veidi, kā mežsaimniecība un bebri var pastāvēt līdzās. Taču, lai šo līdzās pastāvēšanu nodrošinātu, mums ir jāzina, kādas ir sugas prasības un jāplāno laicīgi labu laiku pirms problēmu rašanās brīža. Ja cilvēki varētu pielāgoties dzīvei blakus bebriem, no daudziem konfliktiem varētu izvairīties,
Jo vairāk zemes īpašnieki, apsaimniekotāji un sabiedrība kopumā zinās par bebriem, jo vienkāršāk tas būs. Tekstu lasīja Baiba Rožkalna un Gundars Silakaktiņš.